Sarunas par jaunās koalīcijas veidošanu turpinās, bet atkāpšanās ceļa vairs nav. Jaunajai valdībai ir jātop. Ministru prezidentes kandidātei Evikai Siliņai šodien jādodas uz Rīgas pili un jāinformē valsts prezidents par panākto progresu koalīcijas veidošanā. Un izskatās, ka konkrētu jaunās valdības modeli viņa Edgaram Rinkevičam piedāvāt vēl nespēs. Par dažādiem tematiem šorīt uz interviju esam aicinājuši nesen demisionējušo, tomēr vēl amatā esošo ministru prezidentu Krišjānu Kariņu. Labrīt! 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 Ja nu jāteica, ka līdšanai jaunās vienotības koalīcijas partneri apvienotais saraksts un Nacionāla apvienība pēc jūsu demisionēšanas nekautrajās izteikt viedokli par jūsu piedāvāto variantu pirms vēl demisionēšanas ar vēlmi nomainīt atsevišķus ministrus jūsu vadītajā valdībā. Tagad, kad tiek veidota jaunā koalīcija, vai redzat, ka jaunā vienotība spētu strādāt kopā ar apvienoto sarakstu un Nacionāla apvienība, ko abas šīs partijas joprojām uzskata par visefektīvāko modeli? Tātad Siliņas kundze ir piedāvājusi plašu koalīciju kopā piecas partijas. Nacionāla apvienība jau skaidri pateikusi, viņi nestrādā šādā koalīcijā. Nu, tātad atliek četras partijas, kuras varētu būt. Manā redzējumā apvienotam sarakstam ir vienkārši jāizdomā, ko viņi grib. Vai viņi ir gatavi strādāt valdībā, vai viņi faktiski grib turpināt, nu, tā kā no aizmugurējā sēdekla visu laiku censties beņķim pārliekties un to stūru tomēr raustīt pa labi, pa kreis. Tas ir viens no iemesliem, kāpēc šī esošā valdība neizturēja, kāpēc man bija jādemisinē, kad nav iespējams strādāt, ja visu laiku kāds no aizmugurējā sēdekļa cenšas nevis darīt savu darbu, bet faktiski mācīt otru, kā to darbu darīt. Un Siliņas kundzei viņa tiešām sāk no nulles punkta. Es arī pagāju malā tā, lai tas būtu reāli iespējami. Siliņas kundzes piedāvājums, manuprāt, ir ļoti vienkārši un saprotams. Strādājam visi kopā, mums pietiek problēmu un izaicinājumu. Krievijas karš Ukrainā, cenu izaicinājumu un tā tālāk un tā tālāk. Liksim pie malas mūsu sīkās ideoloģiskās atšķirības un strādāsim visi kopā. Nu, Nacionālā apvienība teikusi, ka viņu šādiem nosacījumiem nav gatavi strādāt. Nu, diemžēl es teiktu, bet pieņemam to. Nu, tātad tie, kuri vēl nav skaidri pateikuši, ir apvienotais saraksts. Viņiem vienkārši jāizņem, ko viņi grib. Apvienotais saraksts saka, apšaubu to, vai tas tiešām šis darbs ir sāks no baltas lapas, bet vai jums ir aizdomas, ko šodien apvienotais saraksts varētu piedāvāt? Kādu modeli, kādu efektīvāku, optimālāku modeli apvienotais saraksts varētu piedāvāt? Es neiešu spekulēt citu vietās. Es varu tikai teikt, ka katram politiskam spēkam gal beigās jāizdomā, ko viņi grib, vai viņi grib... strādāt vai vienkārši šā kašķēties. Es uzskatu, ka tas nav, manuprāt, tas nav saprotami, manuprāt, tas arī faktiski nav pieņemami. Pārāk daudz laiks ir pagājis, vienkārši lai vienreiz izlēmi, ko tad viņi grib. Vai jūs nesaredzat riskus, ka ja jauno valdību veidos tikai trīs partijas, jaunā vienotība, zaļzemnieki un progresīvie, ka problēma būs tāda pati kāda jūsu vadītāja valdībai, ko jūs arī ieskicējāt? Mērķis Siliņas kundzei ir skaidrs, plaša koalīcija. Tas nav mainījies arī šorīt, tas joprojām ir mērķis. 52 balss, absolūti minimāls vairākums Saeimā. Ir izskanējis, ka iespējams Oļegs Būrovs varētu būt 53. balss. Vai šāda informācija atbilst patiesībai? Es neesmu interesējies arī Burokungs, neesmu runājis, es tur nezinātu komentēt. Bet mēs jau redzam šajā valdībā 54 balsīm, ir grūti virzīt lielas reformas. Iepriekšējā valdībā mēs panācam atbilstīt teritoriālo reformu. Tur ļoti mainījās, bet pastāvīgi valdībai bija pārpas 60 balsīm. 60, 62, 60. Viņš tur mainījās 4 gadu laikā. Bet visu laiku bija krietna rezervi. Tātad, ja kāds saslima vai kāds tiešām nepiekrita, reforma gāja uz priekšu. 54 balsīm vai tādu knapu vairākumu lielas reformas ir iespējams, bet viņas ir ļoti grūti īstenojamas. Tāpēc es savu laiku centos paplašināt koalīciju. Tas neizdevās. Siliņas kundze tagad cenšas veidot jaunu koalīciju, sākot no nulas, aicinot visus klāt pie galda. Jā, sekosim, protams, līdzi, bet runājot par atbildības jomām, ir izskanējis, ka jaunās vienotības prioritāšu sarakstā ir ārlietu, finanšu un izglītības un zinātnes ministrija. Ja būtu tāds piedāvājums, vai jūs piekristu ieņemt ārlietu ministramatu?
Es vienmēr priecējos, ka presē ir visāda informācija, kas man vēl īsti nav. Mēs neesam vēl iekšpartejiski runājuši, kuras tās jomas būtu prioritātes. Nu, ja man būtu teikšana, protams, finanšu ministrija, premjers un finanšu ministrs ir ļoti, es domāju, ir iespējami ļoti grūti, ja nav no viena politiskā spēka. Bet kā mēs redzam šorīt, nu, cik ir tagad kaut kur ap 8 no rīta, mēs vēl šodien nezinām, vai apvienotais saraksts tad piekritīs nākt strādāt vai ne. Tātad vispirms jātiek skaidrībā, kurš veidos valdību. Tad jātiek skaidrībā, kas būs šīs valdības galvenās prioritātes īstermiņā, vidējā, nu, teiksim, ilgtermiņā uz atlikušiem nu, 3 gadiem. Un tā attiecīgi, kā sadalīt atbildības, bet mēs vēl neesam tikuši pie pirmā, kurš te veidos valdību. Jo, un ir runāts katra atsevišķi par, varētu teikt, programmatiskiem jautājumiem. Tur es neesmu dzirdējis nevienas pretrunas. Katrs individuāli arī atbalsta Siliņas kundzes kā nākamo premjeru. Tā ir ļoti laba ziņa, bet te jau tā ironija. Visi atbalsta Siliņas programmu. Visi atbalsta Siliņu, bet visi nenāk strādāt. Un tā ir saldabīga situācija. Tas varētu teikt, nu, tā ir šī brīža Latvijas politika. Nu, mums ir jātiek galā ar tiem ievēlētiem spēkiem, kādi viņi ir. Tiksim galā. Nacionāla apvienība joprojām redz savu pozīciju. Viņi saka, varbūt četru partiju koalīcija tikai bez progresīvajiem un ar mums. Tā kā. Jā, nu, bet ir jautājums. Nu, mums ir Satversmē paredzēts, ka valsts prezidents nozīmē cilvēku, kurš sastāda valdību. Tas nav Saeimas spīkers vai kāds cits, tā ir Evika Siliņa. Nevienam citam šīs tiesības šobrīd nav. Siliņas kundzei savs redzējums ar savu prioritāro sarakstu un ar tiem spēkiem, ar ko viņa grib strādāt. Un viņa, ja pretī kā parasti, viņa aicina visus nākt strādāt. Viņa neatgrūž nevienu. Ja kāds nav gatavs ar to, tad tā nav Siliņas atbildība, tā jau viņu atbildība. Un Siliņa, un es viņu atbalstu šajā ziņā, es domāju, ka viņi darba pareizi. Viņi aicina visus klāt, viņi piedāvā programmu, visi atbalsta programmu, tā viņi vismaz vārdos saka, visi atbalsta Siliņu, tādi vismaz vārdos saka. Nu, tad kāpēc visi nenāk kopā? Uh-huh. Un tas iemesls ir acīm redzot tas, ka politiskie spēki vēl visi nav sapratuši, ka, kā varētu teikt, tās sīkās atšķirības, kuras mēs varbūt tūplānā redzam, es esmu pārliecināts, ka vairums sabiedrības faktiski tik labi jau neredz. Es domāju, ka daudzi balso pa politiķiem, pa politiskiem spēkiem vairāk. Nu, man tāds kāds patīk, kāds netik ļoti patīk. Nu, tādā emocionālā līmenī. Mums nav tik ļoti izstrādātas ideoloģiskās atšķirības. Ir, protams, atšķirības, un es negribu nevienu arī nu, tā, nu, teikt, ka tur nekā nav. Bet nu, mums ir vienkārši jāsāk strādāt. Un tas ir tas, ar ko es esmu bijis frustrēts kopš vēlēšanām. Siliņas kundze to cenšas pārlaust. Es ceru, ka tas izdosies. Jā, nu lūkosim, ko Evika Siliņa šodien arī paziņos valsts prezidentām. Bet par aktuāliem darbiem vēlamies noteikti arī jautāt nākamā gada valsts budžets. Kādas sarunas vai uzstādījumi par to ir bijuši nu jau aizjošā jūsu valdībai. Kas notiks ar nodokļiem? Vai būs kādas nodokļu izmaiņas konkrēti jau 2023. Gadā? Pirmkārt, protams, par budžetu un nodokļiem to lems no nākamā valdība. Bet viss, kas ir bijis uz galda līdz šim jums? Tas, kas ir bijis uz galda līdz šim, ir bijis viens pamatprincips, pie kā mēs pieturējāmies arī iepriekšējā Saeimā. Ja veic nodokļu izmaiņas vienreiz 4 gadu posmā. Mēs arī skaidri teicām, ka mēs esam pret to, ka nu, nezinu, oktobrī, novembrī, decembrī maina nodokļu sistēmu, kas stājās spēkā janvārī. Nu, ir jādod kāds brīdinājums. Mērķis ir vienkāršot sistēmu. Nav nu, arī un sarunās, kas šobrīd ir, nav nekādas revolūcijas paredzētas. Un īpaši šādos inflācijas apstākļos nekas tur kardināls netiks mainīts nodokļi. Kas ar tās pamatlikmes jau nekur es neticu, ka kāds vienosies vai kāds pat gribēs viņus šobrīd celt. Šobrīd ir zināma neskaidrība, un to es saprotu, jo nomainās valdība, bet es arī es centies to veicināt. Nu, tagad, kamēr vēl to var faktiski labi izdarīt, bet nodokļu izmaiņām ir jābūt
ieplānotām, izdiskutētām un vienreiz 4 gados. Tad jums uz galda īsti nav bijušas nekādas plānotas nodokļu izmaiņas, kas stātos spēkā 1. janvāra? Nē, no, uz manu galdu, no tā kā premjerministra galda, vēl neviens priekšlikums nav nonācis. Tas viss ir vēl diskusija līmenī, kas notiek finanšu ministra vadībā. Vēl diezgan liela daļa sabiedrības, man liekas, šobrīd īsti nav sadzirdējis to argumentāciju, kāpēc ir šis priekšlikums par termiņa pagarināšanu valsts valodas pārbaudes nokārtošanai. Vai jūs varat izskaidrot? Iekšlietu ministrs ir piedāvājis, tagad Saeimas deputātiem piedāvājis nelielas korekcijas, ko darīt ar tiem Krievijas federācijas pilsoņiem, kuri agrāk ir bijuši vai no Latvijas pilsoņi vai Latvijas nepilsoņi, kuri laika gaitā ir pieņēmuši Krievijas pavalstniecību. Nu, jādomā, ka daudziem tas ir pensija dēļ vai nezinu, ģimeņa dēļ vai kā tam līdzīgi. Bet viņi joprojām dzīvo Latvijā un varbūt pat visu mūžu vai lielāko daļu mūžu ir dzīvojuši Latvijā. Pirmkārt, nav skaidrs, cik šādi cilvēki faktiski atrodas Latvijas teritorijā. Mēs būdams daļa Eiropas Savienības, daļa Šengenzonas, mēs jau nekontrolējam mūsu ārējo robežu. Ir iespējams, ka viena labdaļa šo cilvēku vispār Latvijā šobrīd nav. PMLP saka, tas būs kaut kur septembra vidū redzām nu, tā statistika. Tad prasība ir un paliek, ka šiem cilvēkiem, lai paliktu un uzturētos Latvijā, ir vismaz elementārā līmenī, ka veikalā varētu iepirkties, jāprot mūsu valsts valodu. Nu, nekas ārkārtējs mūsu tautieši, kas dzīvo, strādā Īrijā, Anglijā, tāpat tās iemācās vietējo. Jūs pats atbalstāt šo pagarinājumu? Un viss, ko iekšējiet ministrija piedāvā, ir, ka tiem individiem, kuri izrāda interesi, nu, viņiem varbūt viņi nevar vismaz šobrīd nolikt eksāmenu vai nav sapratuši vēl kārtību, jo tā ir jauna kārtība, iedod viņiem vēl laika to nokārtot. Šīs te pastāvīgās uzturēšanās atļaujas kļūst par terminētām atļaujām, un maksimālais laiks tur ir 2 gadi. Tātad, ja cilvēks izrāda interesi ne tikai palikt Latvijā, dzīvot, bet arī nu, integrēties tik tā, ka vismaz elementārā līmenī iemācīties mūsu valsts valodu, nu, izrādīt mūsu valstī zinām cieņu, tiem cilvēkiem tiek dota šī iespēja to izdarīt. Tas ir tas, ko iekšlietu ministrs piedāvā. Mēs neatkāpjamies, un iekšlietu ministrija nepiedāvā atkāpties no prasībām prast latviešu valodu. Bet tas ir tā, lai mums būtu skaidra procedūra, lai mēs arī izvairītos no tā, jo tas nav valdības mērķis kaut kādā no tur masveida izraidīšanas veicināt. Mērķis ir, varētu teikt, drīzāk masveida integrācija veicināt un dot individiem iespēju. Ja cilvēks izrāda šo iniciatīvu un interesi, viņam ir iespēja saņemt vēl 2 gadus, kur ir laiks iemācīties. Elementāri nav runa par kaut kādu tur daļu literatūras valodu. Elementārā līmenī, kā droši vien jebkurš cilvēks, kas nezinu, aizbrauc uz Itāliju uz 2 nedēļām, droši vien līdzīgā līmenī jau iemācās, vai ne tur kilogramu tomātus un paldies un uz redzēšanos un cik maksā un cipars. Nu, tas nav nekas neiespējams. To mēs faktiski prasam no šiem Krievijas federācijas pilsoņiem. Septembrī tagad noskaidrosies, cik tādu faktiski ir, jo mēs zinām no tiem, kas ir apzināti. No apmēram pusi jau ir pieteikusies. Nu, no kaut kur ap 20 tūkstoši, kas reģistros ir. No 20 tūkstošiem kaut kur 10 jau ir pieteikušies. Viņi visi ir procesā. Daļa ir nolikuši, daļa vēl nav nolikuši. Ar tiem, es domāju, būs kārtībā. Jā, sākumā ir jāapzina skaits vispār. Un tad no tiem atlikušajiem 10 tūkstošiem, kāda daļa arī droši vien nedzīvo Latvijā, bet mēs nezinām, vai tas ir lielākā daļa, mazākā daļa, puse vai kas cits. To sapratīs un tiem individiem būs iespēja, bet, protams, individam arī jāizrāda iniciatīva. Jā, vēl dienas biznesā šodien intervija Latvijas eksportētāju asociācijas The Red Jackets valdes priekšsēdētāja. Viņš atzīst, neizvērtējot sekas un publiskojot visus uzņēmumus, kas aizvadītajā gadā eksportēja savus produktus uz Krieviju, kaut arī daļa no tiem savu nodarbi jau pārtraukuši. Šie uzņēmumi citē ir nonākuši neapskaužamā situācijā, liekot skaidroties ar darbiniekiem, partneriem un eksporta klientiem. Vai tas ir tendenciozs kaitējums Latvijas biznesam?
Īsa atbilde – jā. Es faktiski domāju, tas ir pārsteidzīgs lēmums no ekonomikas ministras. Varbūt doma bijusi laba, bet rezultātai noplūdzot statistika, kas ir no 22. Gada 1. Janvāra, karš sākās pilnā apjomā 24. Februārī. Tātad, ja 25. Februārī izbeidz pilnīgi viss, tāds uzņēmums aizvien tādā sarakstā varētu būt. Tur arī nav, nu, ja jau reiz par eksportētājiem, ko par importētājiem, viņš nav līdz galam izdomāts. Un es domāju, šis ir kārtējā reize, kur kāds atbildības postenī, nu, gribēdams parādīt, nu, varētu teikt, pasaulē sabiedrībai, cik es esmu varens un patriotisks, faktiski izdara to, kas nemaz nav domāts. Es uzskatu, tas ir bijis pārsteidzīgi, tas nav bijis izdomāts. Tas mērķis, man liekas, ir saprotams. Nu, rast spiedienu uzņēmumiem, kuri vēl tirgojās ar Krieviju, kaut vai neapējot sankciju legālām precēm, tomēr atiet no šīs darbības. Jo, protams, tā darbība nav ilgspējīga. Mēs redzam, ka Krievija ir maigi izsakoties pilnīgi neusticāms partners. Tas ir neusticāms kaimiņvalsts. Mēs visos veidos mums ir jāatslēdzās no jebkādām atkarībām, arī nu, no naudas plūsmas atkarīgi, no viņiem pat individuālā uzņēmuma līmenī. Un uz to ir jāiet. Ļoti daudzi uzņēmumi Latvijā to jau sen ir darījuši. Un daudz es pats lasīju, nu, tādi ļoti redzami uzņēmumi, kuri ļoti sašutuši, ka viņi jau sen ir pat ar zaudējumiem aizgājuši no Krievijas tirgus prom. Tas jau notiek. Mums ir vienkārši jāveicina, lai tas notiek pilnībā. Jā, piemēram, sakot, doma bijusi laba, bet izpildījums slikts. Sakām lielu paldies par šī rīta sarunu. Droši vien vēl tiksimies, sekosim līdzi arī jaunās valdības izveidē. Paldies, kā atnācāt. Paldies, ministrs prezidents Krišjāns.